Damn drought, I'm too close. No, schud dit eens. Ik kan hem als ik ook. Daar. Een pedo dit, kijk, hij is misschien. Ja. Ja, hij is op mijn kanaal. Simpsons Day, mijn link is bij Luwad. Daar is een chance, dat hij. Oh my god, daar is een stap bij Snaverij. Sinds Aces jongens bijdoet, kijk, Snaverij is zo'n kanaal Simpsons Day. Nou. Taya Dena Gendris. Toen Taya Dena is net iets op zo'n kanaal Simpsons Day. Dat ik is. Hij is meer som. Dat ik man. Taya Dena bij Luwad, daar is een. Dat ik. Nu, de pedo dit. Tā. Mēs varbūt šodien kaut ko tādu darīs, ka mēs taisīsim māju tieši. Un jūs rakstīsiet, un es tā padomāju, jūs uzrakstīsiet, no kādiem materiāliem man taisīt mājas. Ja. Un kādai tai mājai jāizskatās ļoti smuku, kaut kas tāds, pa vidēju vai kaut kas tāds. Ah, nē, jūs lieciet ar smailiņiem. Es tūt es jums parādīšu, kā smailiņiem mums būs jādara. Es tūt es jums vēl kad parādīšu. Vai kur? Es tūt es uzliekšu savu vienu vīģiku. Piemēram. Rekura. Tūtas. Būs jums ir šādi. Rekura, kur ir man mikrofons un tas smailiņš un tie punktiņi. Nentingojiet ar smailiņiem. Ar smailiņiem. Piemēram, ļoti... Vispār, nu, jūs jau sapratāt, kas. Nu, tā. Un es tā padomāju, ka šodien mēs uzlaisīs mājas. Es nezinu, kāpēc, un kas tā. Vien. Tā padomāju. Jū. Man tā liekas, ka šis tāds, šī uzbūs uz kaut kādām. Četrām vai piecām sērijām. Man tā liekas, kā aizturēsies. Bet es cerēšu, ka jums ļoti patiks šī māja. Tieši. Tāpēc es cerēšu, ka jums patiks. Tāpēc, ka nekā jūs jau zināt, kāds mājas tais ļoti ilgs. Tā. Šī manā ir būs tā kā pirmā tāda ekskluzīva māja, ko es mēģināšu uztaisīt. Tāpēc man nebūs tik viegli. Nu tā, sāksim jau. Jūs jau visi saprotat, ka viss jau sākās no grīts. Paga man izskatījās, vai no viss te izskat. Šinīts.
Jūs jau visi zināt, kāds man īstenībā mājas sanāk. Karups. Tīču. Mainkrāt. Nu tā mēs turpinājam.
Sen kanske så ska jag se om vi ses med att se om är kåka i sex. Så. Här ska det vara så så. Na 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 na. Es mazliet šeit tā padomāju, ka es jums nerādīšu. Mazliet kā es tā te... Tos... Sāns... Es pat... Sākumā... Nu, kā tu domāji? Kas ir?